Re, viss ēters ir te! Latvijas ārstu biedrības prestižs un reputācija profesionālajā vidē ir kritusies, tā atzīst vairāk Latvijas televīzijas aptaujātie ārsti. Un par to arī liecina gan vairāku ārstu izstāšanās no valdes, tā demonstrējot neusticību biedrības prezidentei, gan arī vairāki līdz šim neveiksmīgi mēģinājumi rosināt vadības pārvēlēšanu. Domstarpības ārstu biedrībā liek uzdot jautājumus par lielākās ārstu profesionālās organizācijas spējām jēgpilni pildīt savu darbu, tā skaitā pildīt pašus svarīgākos uzdevumus – certificēt ārstus un vajadzības gadījumā šos certifikātus arī anulēt. Un te man turpina Vita Anstrate. Atšķirīgu viedokļu dēļ ārstu biedrību pametuši vairāki labi zināmi ārsti. Pirmais no valdes aizgāja ārsts Kārlis Rācenis un līdz ar viņu sadarbību ar ārstu biedrību pārtrauca Latvijas jauno ārstu asociācija. Nākamais valdi pameta viceprezidents Roberts Fūrmanis, vēlāk kardiologs un sertifikācijas padomes vadītājs Gustavs Latkovskis un šonedēļ arī pneimonologs Alvils Krams. Par to vakar diskutēts arī biedrības kopsapulcē. To ir pretēja viedokļa publisku paušana, nemazina biedrības prestižu, aicinājas vienotību, nemazgāt publisku veļu. Es personīgi uzskatu, ka Ilze Asilnieca nav godīga pret valdi, pret ārstiem, pret sabiedrību. Šajā brīdī man šķiet, ka tas būtu nedaudz toksiski, priekš manas palikt turpmāk valdes sastāvā un nebūtu godīgi arī pašam pret sevi. Ārstu biedrībā pēdējo mēnešu laikā vairāk kārt iniciēts jautājums par ārkārtas valdes vēlēšanām, taču tam nav pieticis balsu vai arī šo jautājumu atteikušies vispār izskatīt. Kopsapulcēs pārstāvēto aizvien aktīvo biedru skaits ir mazs, ap 100 no kopumā vairākiem tūkstošiem. Ārstu biedrības prezidentu vēl uz 4 gadiem Ilzes Aizsilnieces pilnvaras beigsies šī gada rudenī. Interviju Panorāmē viņa atteica. Tikmēr no valdes aizgājušie ārsti uzsver, lēmums izstāties no valdes bijis izmisuma solis, nesaskaņas iepriekš mēģināts pārrunāt, un darba turpināšana valdē būtu pretrunā ar pašu profesionālo pārliecību. Neapšaubāmi, ka dažu kolēģu šīs aktivitātes un izteikumi un reaģēšanas veids uz visai sabiedrībai aktuāliem jautājumiem, iedragā uzticamību arī biedrībai kā tādai. Tas ir tikai pavisam īsa laika jautājums, ka šī reputācija ļoti ceru tiks arī atjaunot. Būtiski atzīmēt, ka tieši šī ārstu profesionālā organizācija Latvijā veids divus svarīgus uzdevumus – certificē ārstus un var ārsta certifikātu arī apturēt vai anulēt. Latvijas televīzija uzrunāja vairākus valdē aizvien esošos ārstus. Daļa teica, ka viedoklis būtu jāsaskaņo ar prezidenti, citi teica, ka komentāriem nav laika. Situācija valdē ir sarežģīta, bet, manuprāt, šis ir organizācijas iekšējais jautājums. Tāpat kā vēlētāji dabū tos deputātus, ko paši ievēlē, tā arī Latvijas ārstu biedrības biedri ievēlē prezidenti un valdi. Un vēl, man ir ļoti žēl, ka publiskajā telpā izskanējušie ārstes Ilzes Aizsilnieces viedokļi tiek saistīti ar Latvijas ārstu biedrību. Es neko vēl nevienā valdē sliktu, peļamu vai kriminālu neesmu saskatījusi. Bet ir jāmāk pašiem arī kritiski paskatīties dzīvē, uz visām pusēm, jo mēs esam ārsti. Plašāku futbola laukumu pārskatīt ne tikai vienu uzvārdu un tad to locīt no rīta līdz vakaram. No vadības atbildes piekrita sniegt jaunais viceprezidents. Viņš uzsvēra, ka atsevišķos jautājumos prezidente paudusi savu personīgo viedokli. Un jau pēc aptuveni pusgada varēs vēlēt jauno prezidentu un valdi. Biedru debatēs vakar izskanēja viedoklis, ka tik aktīva un pārliecinoša, kā biedrība darbojas aizvadītajos gados, tā nav darbojusies nekad. Tāpēc bija biedri, kas vēlēja doktorei Aizsilniecei arī turpināt vadīt biedrību vēl uz vienu termiņu. Pašlaik Latvijas ārstu biedrības valdē strādā 12 cilvēki, kas nozīmē, ka valde ir lemtiesīga. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.